Sāksim piecelties kājās uz Dieva vārdu lasījumu un ieklausīsimies Bībeles lasījumā no Jāņa atklāsmes grāmatas trešās nodaļas. Jāņa atklāsmes grāmata, trešā nodaļa no 1. Līdz 5. Pantam. Jāņa atklāsmes grāmata, trešā nodaļa no 1. Līdz 5. Pantam. Šī ir vēsts, ko es arī sludināšu Karostas Baptistu draudzē. Šodien man jāsludina, un viņi iet svētuņu sērijai cauri, kur viņam šī reize pienākus pa sardzes draudz. Mārtis man aicināja, Mārtis Devis arī man aicināja sludināt tur, un tā kā es gatavojos ar priekš turienes domājot, un šī vēsts ir gan, tad es saprotu. Jā. Tad Jāņa atklāsmes grāmata, trešā nodaļa no 1. Līdz 5. Pantam. Un sardzes draudzes eņģelim raksti. Tā saka tas, kam septiņi Dieva gari un kam septiņas zvaigznes. Es zinu tavus darbus, tev ir vārds, ka tu dzīvo, bet tu esi miris. Uzmosties un stiprini tos, kas taisās mirt, jo es neatradu tavus darbus pilnīgus manā Dieva priekšā. Atceries tāpēc, ko tu esi dabūjis un dzirdējis, turi to un atgriezies. Ja tu nebūsi nomodā, es nākšu kā zaglis, un tu nezināsi, kurā stundā es nākšu pār tevi. Tev ir maz sardos tādu, kas nav aptraipījuši drēbes, viņi staigā ar mani baltās drēbēs, jo viņi ir tā cienīgi. Kas uzvar, tas būs ģerbts baltās drēbēs, un es viņa vārdu neizdzēsīšu no dzīvības grāmatas. Viņa vārdu es apliecināšu man tēva, un viņa eņģeļa priekšā, kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzēm. Tāpēc, Tēvs, mēs pateicamies par Tavu dzīvības vārdu, kas ir dzīvs un spēcīgs cauri gadu simteņiem, kas runā uz cilvēku sirdīm. Un, Kungs, mēs lūdzamies, lai šajā mirklī šis vārds arī runā uz mūsu sirdi. Kungs, Dievs, lieto Tēvs manu muti, lai pateikt tos vārdus, kas jādzird šodien draudzēji. Tēvs, ja ir kāds vārds, kas nav jādzird, tad dar tā, ka es to nepasaku. Jā, kungs, ja es lūdzos tavu žēlstību šajā mirklī, šķīstī un mazgā, kungs, mūs katru ikvienu klausītāju ar savām dārgajām asinīm, šķīstī un mazgā arī manu sirdi šajā mirklī ar savām dārgajām asinīm, lai, kungs, brīvi varam dzirdēt un pasludināt tavu vārdu. Jēzus Kristus vārdā to lūdzamies. Amen. Sēdieties, lūdzu. Varbūt biškiņ līdzināsies Bībeles studijai šī svētruna, tāpēc aicināšu, ka mēs varam skatīties Dievu vārdā daudz un sekot līdz. Man ir šāda bībelīte šoreiz, tā kā es mēģināšu arī kādas lapas, ja kādam soli ir šī bībelīte, jūs pēc lapām arī var atrast, kur tā rakstvieta atrodas. Jā, tad mēs esam Jāņa atklāsmes grāmatā, manā 1190. lapa, trešā nodaļa, pirmais pants. Un tur ir rakstīti šādi vārdi. Un sardus draudzes eņģelim raksti. Tā saka tas, kam septiņi Dieva gari un kam septiņas zvaigznes. Es zinu tavus darbus, tev ir vārds, ka tu dzīvo, bet tu esi miris. Izlasot šo pirmo pantu, tad pirmais jautājums, kas man paceļās, kas ir? Mēs zinām, ka mums ir viens gars, vai ne? Mēs ticam trīsvienīgam Dievam, Dievam Tēvam, ja, Dievam Dēlam un Dievam Svētajam Garam. Un te ir, mēs lasam septiņi gari. Kas tas tāds? Pirmais jautājums, kas tie par septiņiem gariem? Tas, kas man radās šis jautājums. Un patiesībā šie septiņi gari, tie visi simbolizē svēto garu. Varam ušķirt Jesejas grāmata, Jesejas grāmata 11. nodaļa. Tā ir 696. lapa. Šajās bībelēs. Un tur ir, ja tā skaita, te sanāk seši, bet, pamēģināsim saskaitīt. Tieši runājot par šiem septiņiem gariem. Jesejas grāmata
Iesaies grāmatu 11. Nodaļa, no pirmā panta lasīšu. Izdevās atrast, ja 6, 9, 6, 11. Nodaļa. Zars raisīsies no Isai calma un atvase no viņa saknēm nesīs augļus. Un pār to klāsies un to sargās tā kunga gars, gudrības un saprāta gars, padoma, spēka gars, atziņas un tā kunga bības gars. Ja mēs atsevišķi skaitītu, tur sanāk cepiņu, bet būtībā es redzu, ka šeit ir tāds svētā gara raksturojums. Šeit ir svētā gara raksturojums, un kad šis uzskaitījums kaut kādā ziņā norāda uz to, kāds ir mūsu svētais gars. Ja cerēs, mēs lietojam šo vārdu svētais gars, bet ko tad svētais gars dara? Un šeit ir viņš dod gudrību, saprātu, padomu, spēku, atziņu, un te ir tas raksturojums. Un šeit ir rakstīts, tā saka tas, kam septiņi dievu gari, kam septiņas zvaigznes. Nu, atklāsim grāmatā, kur mēs bijām sākumā. Un tas svarīgākais ir, es domāju, sākumā, kas to saka? Kas to saka? Kam ir šie septiņi gari un šie septiņas zvaigznes? Un, ja mēs sakojam līdz, tad tas, kas to saka, tas ir pats Kristus. Ja? Pats Jēzus Kristus, kam... Jo Jēzus ir tas, kas izdveš. Atcerieties, viņš ar mācekļiem augšistabā bija, viņš dvesa svēto garu. Atcerieties to rakstīt, ja viņš dvesa svēto garu, un tā, ka viņš aizgāja, viņš tika paņems debesīs, viņš teica, es jums došu svēto garu. Tad Jēzus ir tas, kas no kā iziet, nu, kas dod šo svēto garu, vai ne? Un viņš tā saka tas, kam septiņi gari, vai ne? Būtībā šo vēstījumu sardus draudzē, Sardas draudze, tā bija reāla draudze, viņa pastāvēja šo vēstījumu šai draudzei, Jēzus šeit caur atklāsmi dod, pats Jēzus caur atklāsmi dod. Un šis vēstījums ir patiesībā ļoti skarps, nu, ja tā mēs lasam, ne? Un diezgan skarps. Nav visskarbākais no visām tām draudzēm, ja, kurām viņš šāk tur laudiķējas draudzēm, man liekas, ir visskarbākais, bet nu, šeit ir tāds diezgan skarbs. Un tad viņš saka, es zinu, pirmais pants, vēl mēs pirmajā pantā esam, es zinu tavus darbus, tev ir vārds, ka tu dzīvo, bet tu esi miris. Tev ir vārds, ka tu dzīvo, bet tu esi miris. Tad Dievam ir zināmi sardus draudzes, tie ticības darbi, un viņš žin, ka tie ir nu, tā kā nedzīvi, ka viņa ticība ir nedzīva. Un tie sardus kristieši patiesībā tajā kontekstā, viņi izskatās tādi dzīvelīgi, ja? Viņi izskatās tādi dzīvelīgi, viss notiek, vai ne, un viņi pat Bībeles pants iespējams var citēt, bet patiesībā viņi jau ir kādā ziņā miruši vai tuvu tam. Redzēt, un es domāju, kā tas varētu izties, nu, visumā mēs zinām zvaigznes, vai ne? Un tās zvaigznes, viņas atrodas daudz gaismas gada attālumā. Ja? Viņas atrodas daudz gaismas gada attālumā. Un, nu, piemēram, saule, ja? Ja mēs skatāmies uz sauli, tad es lasīju, Einsteins raksta, ka tā gaisma, ko saule izstaro, ja? Tas siltums, viņš līdz zemei atnāk ar, ziniet, kādu ātrumu? Viņš līdz zemei atnāk ar 8 minūtes un 17 sekundes. Tādu ātrumu viņš atnāk. Būtībā tā saule, ko mēs šodien saņemam, ja, vai mūsu tomātiņi, vai mūsu augu saņem, viņi jau ir, viņi ir 8 minūtes jau nāk. Ja. Nu, tā kā būtībā, ja saule tagad vairs nav, ja, nu šajā mirklī saules vairs nav, tad mēs viņu vēl 8 minūtes un 17 sekundes vēl redzēsim. Viņi vēl viņi spīdēs. Viņi varbūt neeksistēs vairs, ja? Bet 8 minūtes, 17 sekundes mēs vēl viņu redzēsim. Un redzēt, un tieši tā patās, zinātnieks saka, var būt ar zvaigznēm. Ja viņas ir daudzus
gaismas gadus, ja, nevis minūtes, bet gaismas gadus, jo gaisma ir ātrums. Ja, attālumā tad varbūt tās zvaigznes, kurām mēs skatāmies, viņas varbūt vairs neeksistē, bet viņas vēl spožumu dod, viņas vēl spīd. Un kaut kādā ziņā, es redzu, ka mēs kaut kur to varam attiecināt ar uz sārdus draudzi, ka tas spožums vēl spīd, bet tur vairs nu, nav, ja. Un mēs, jums ir Jesaja vēl atšķirts, tad Jesajas grāmatā kaut kur līdzīgi ir tāds raksturojums, manuprāt, sardus draudzei Jesajas 29, Jesajas 29. Jesajas 29. Tad šajās bībulēs tā ir 709. Lapa. Un tur 13. Pantā ir rakstīts šādi vārdi. Tas par sardus draudz. Vēl tas kungs ir sacījis, tādēļ, ka šī tauta man tuvojas tikai ar savu muti un godā tikai ar savām lūpām, bet ar savu sirdi ir tālu nost no manis. Un viņu bība manā priekšā ir tikai ārīgi iemācīta cilvēka ieraža. Ja, Jesaja jau arī kaut ko par tādiem kristiešiem ir, nu, vai par tādiem ticīgiem ir runājis, un tur jau ir bijis tāds pravietojums, vēstījums, un Jēzus arī saka, tie ir nobalsināti kapi, atcerieties to rakstiet, šaka, kapi, interesanti, ka viņš izvēlas kapus, jā, nobalsināti kapi, no ārpus tie ir balti, tie ir, bet iekšā tur jau visi miris, ne? Tas arī varētu mēs attiecināt kaut kādā ziņā uz šo sardus draudzi. Būtībā tā ir baznīca, kurā tiek veikti kā dievbīgi rituāli, un kaut kādā ziņā viņi ir sākuši tolerēt ar pasauli. Viņi kļūši pasaulē pieņemam. Es dzirdēju kādu stāstu, tas gan Amerikā, tas stāsts par kādu baznīcu, kur ļoti bieži mācītāji mainījās. Tad domāju, kas par lieta, kas tur ir, kāpēc tik bieži mainās tie mācītāji. Un tad kāds pētī un izrādās, ka tā problēma nav tik daudz tajos mācītājos, cik tajā draudzē. Un tur tā atslēga bija tāda, ka tā draudze bija akceptējusi savos nolikumos. Ja? Viņi bija akceptējuši šo te, nu, viendzimumu laulību. Jā, viendzimumu laulību šos te gejs un tās lesbietes, ne, viņi bija akceptējuši, viņi bija to pieņēmuši šavos nolikumos. Un tad, kad tie mācītāji uzzināja, kas tiek atsūtīti uz to draudzi, viņi saka, nu, uz tādu kompromisu mēs neiesim, nu, mēs te nevaram palikt vairs, un mums jāpaliek uzticīgiem dievvārdam, jā, un tad viņi, protams, aiziet. Bet te ir stāsts par to, ka tā draudze jau ir kaut kādā ziņā garīgi mirusi, jo viņi ir gatavi kaut ko tādu akceptēt. Un tas pirmais pants, kur mēs vēl joprojām esam, ka tu dzīvo, bet tu esi miris. Ja? Ka tu dzīvo, bet ka tu esi miris. Bet tu esi miris. Ka tu dzīvo, bet tu esi miris. Un interesanti, ka šis te pats izteiciens, es skatījos šajā te glika tulkojumā, tur atsaucīt bija, un tas man aizveda uz pirmo Timotejam, un tieši šī te pat frāze tiek lieto pirmā Timotejam 5-6, tieši šo pašu frāzi arī lieto Pāvils, kad viņš runā par šīm atraitnēm. Atcerieties, ka viņš saka, kādai jābūt tad īsti atraitnēm, un viņš saka, bet kas dzīvo izlaidīgu dzīvi, nu viņš runā par atraitnēm, ja, tā dzīva būdama ir mirusi. Ja, interesanti, ka viņš lieto tieši šo pašu, kas arī atklāsums, gan tās pats izteicinās, tā dzīva būdama ir mirusi. Garīgi mirusi, ja, šī atraitne, kur tur staigā no nāmu uz nāmu, tur izlaidīgu dzīvi dzīvo, vai ne, nu, kad viņi jau ir mirusi garīgi. Un redzēt, un sardus draudze, kurai šis vēstījums tiek dots, viņa patiesībā, viņa tajā laikā labklājības ziņā bija ļoti augsta. Viņa bija ievērojama pilsēta. Viņa bija tur ietekmīga pilsēta. Šobrīd tur ir kaut kāds ciemats vairs, nu, pavisam maz kaut kas, bet katrā ziņā viņiem bija augstā līmenī labklājība. Un mēs zinām to, ka Bībelē, ja mēs skatāmies, tad, kad cilvēki nonāk ļoti bieži augstā labklājībā, kas notiek ar viņiem,
Mēs varbūt paši savās dzīvēs arī citreiz varbūt pieķeram, kad nu, visi baigi labi un naudiņi nāk un viss notiek, vai ne? Un nereti, es nesaku visos gadījumos, jā, bet nereti cilvēki sāk dzīvot izlaidīgu dzīvi. Sāk nodoties slinkumam, vai ne? Mazāk lasa, mazāk ziedo, nu, mazāk kalpo. Un Dievs kaut kur ļoti bieži tajos gadījumos, kad labklājība mūsu dzīvē ļoti augsta aiziet, bieži kādā trešā plānā, ceturtā plānā, vai ne, vairs nav pirmajā vietā. Un tāds notika šeit sardzes draudzē. Un tāpēc ir šis otrā panta tāds brīdinājums. Otrajā pantā, jā, atklāsums grāmata 3, otrajā pantā tur ir tāds uzsauciens uzmosties. Uzmosties, un tur rakstīts, uzmosties un stiprini tos, kas taisās mirt, jo es neatradu tavus darbus pilnīgs man Dievu priekšā. Uzmosties. Uzmosties, jā. Un izmantoju Louis Brighton komentārus, kad gatavojos, un tur ir un tur par atklāsmes grāmatu, un tur viņš saka šis vārds uzmosties, grieķu valodā tiek nozīmē kļūsti modrs, uzmosties, ja, šis vēstījums sardzes draudzē, kļūsti modrs, uzmosties, ja. Un šis vēstījums sardzes draudzē, viņš nebija svešs, jo tur rakstīts, kad tas komentāros, kad viņš, šī pilsēta divreiz tika iekarota to sargu, nemodrības dēļ, ja, ka viņi nebija modri. Un tad, kad ir šis uzmosties, tad iespējams, ka viņi, nu, tas nopietnāk skan nekā mūsu ausīm, ja, esiet modri. Bet katrā ziņā šie vārdi uzmosties, esiet modri, mēs lasot jauno derību, redzam, ka tas tiek arī attiecināts uz pēdējo laiku draudzi, ja. Ja mēs lasam, tur ļoti bieži ir uzmosties, esiet modri, vai ne? Jēzus nāks drīz, esiet modri, un mēs slēgt dzirdam to, vai ne? Dzirdam cauri jaunajai derībai, vai ne? Jo mēs jau ar apustuļu darbiem, apustuļu darbu otro nodaļu, mēs jau esam iegājuši, mēs esam pēdējos laikos, vai ne? Pa to jau ir sludināts, mēs zinām. Un patiesībā šis uzmosties kaut kādā ziņā arī skan manās ausīs, ja? Uzmosties, esiet modri. Un ko tad tas nozīmē būt modriem? Mēs esam runājuši, bet vēlreiz atgādināsim, ko tad nozīmē būt modram? Ko tad man nozīmē šajā laikā, pēdējos laikos dzīvot, ko nozīmē man būt modram? Uzšķiriet Lūkas evaņģēlija 21, Lūkas evaņģēlijas 21, kaut kādā ziņā arī dod mums daļu no atbildes. Lūkas evaņģēlijas 21, Lūkas evaņģēlijas 21, 34. Un, protams, tas, šis ir vēstījums sardzes draudzē, bet mēs varam katrs vērtēt savu sirdi, liekot klāt pie sardzes draudzes. Un te ir Lūkas 21, 34. Ir rakstīts, un te ir interesanti tieši par tādu izlaidīgo dzīvi pirmais, ja, ko mēs jau runājām, ja, ka tas sardzes draudzē vēstījums. Un te ir tāds Lūkas 21, 34. Bet sargājieties, ka jūsu sirdis nedev apgrūtinātas no vīna skurbuma un reibuma un laicīgām rūpēm, ka šī diena piepeši, ka šī diena jums piepeši neuzbrūk. Jo kā slazda valks, viņa nāks pār visiem, kas dzīvo zemes virsū, tāpēc palieciet nomodā, ja, nu būtībā šeit ir palieciet nomodā, esiet modri, ja. Palieciet nomodā, esiet modri. Un kā mēs varam palikt nomodā, mēs jau esam to runājuši, tur tālāk rakstīts, tiem, kam ir šīs bībeles, var skaļi pateikt, visu laiku Dievu lūgdam, vai ne? Tā tur rakstīts, jā, jums ir tāpat rakstīts, jā, man ar tā rakstīts, jā. Visu laiku Dievu lūgdami, lai jūs spētu izglābties no visām šīm briesmām, kurām ir jānāk, un lai jūs varētu stāties cilvēku dēlu priekšā. Ja, lūkšanas. Ja, tad būtībā
izlaidīgi dzīve, ne, un, un tas, kas mums ir, no kā mums ir jāuzmanās, no izlaidīgas dzīves, pēdējā laika draudzē, un lai mēs esam modri, mums jābūt lūkšanās, jābūt lūkšanās. Un tad es domāju, kā mums ir pašiem ar to kambari, vai ne, kā mums ir ar to lūkšanu kambari, vai mums ir ierīkots tāds, kur, kur mēs varam tiešām būt lūkšanās no rīta, vakarā, ka mums ir tas īpašais nošķirtais laiks tam kungam. Un, un atcerieties, mēs esam runājuši, ka draudze, kas lūdz kopā, tā turās kopā. Paldies, es dzirdēju kādu čukstēju, kādu ziņšu atbildi. Jā, draudze, kas lūdz kopā, tā turās kopā. Kā mums ir draudze ar lūkšanām? Mēs varam domāt. Mēs varam domāt. Trešais pants, Jāņa atklāsums grāmata. Trešā nodaļa, trešais prants. Atceries tāpēc, ka ko tu esi dabūjis un dzirdējis, turi to un atgriezies. Ja tu nebūsi nomodā, es nākšu kā zaglis, un tu nezinās, kurā stundā es nākšu pār tevi. Tātad izlaidīgi dzīvi, ja mēs runājam, ka tas bija tāds brīdinājums, tad nu, mēs izsacinājam, ka daļa no šīs modrības ir lūkšanas un, un ir vēl kāda lieta. Ir vēl kāda lieta, un šeit trešais pants dod šo atbildi, kas ir vēl, kas sardas draudzē ir jāuzmanās, un arī, protams, mums jāpaskatās. Kas tad ir tas, ko sardas draudze ir dabūjusi? Un ko viņi ir dabūjusi? Ko sardas draudze ir dzirdējusi? Kas ir tas, kas sardas draudzē ir jātur? Kā jūs domājat? Atgriezties? Un pie kā mums ir jāatgriežās? Pie Dieva vārda patiesības, ja? Tas ir tas, kur mums ir jāatgriežās, pie Dieva vārda patiesības. Tas ir tas, kas mums ir jātur. Tas ir tas, pēc kā, nevis kā mans sajūtas, nevis kā mans emocijas, bet ko Dieva vārds saka, vai ne? Un tas ir tas, pie kā mums ir jāturās. Nu, nu zin ko, nu, es jau zinu, ka Bībelē tā ir rakstīts, bet zin kā, nu, Nu, tu jau saproti. Tu saproti taču, vai ne? Nu, nu, mēs taču visi esam cilvēki, ne? Nu, Bībelē tā ir rakstīta, bet, nu, jā, nu, kaut kā jau varbūt tur var savādāk. Redzēt, un tā jau mēs dzīvojam citreiz. Ne visi, bet citreiz saka, nu, nu, daudz taču tā dzīvo, vai ne? Daudz kristieši taču tā dara. Un kāpēc es nedrīkst tā darīt, ja jau daudz tā dara? Nu, daudz nenāk uz lūkšanām. Nu, daudz nenāk. Ne? Nu, daudz, kā, nu, nu, šodien mēs esam daudz, jā, kopā prieks, jā. Daudzi, zin, kad ir daļa, kas ir palikuši mājās, viņi saka, nu, nu, daudz jau nenāk uz dievkalpojumiem vairs, nu, es arī palikšu mājās, bet ko dievvārds saka? Ja mēs atgriežamies pie šī, vai ne? Ko Dieva vārds saka, neatstājiet savus sapulces, vai ne? Neatstājiet savus sapulces. Jo īpaši, tur vēl tādi īpaši, redzot tuvojamies to dienu, jā, to dienu, tā kunga dienu tuvojamies, neatstājiet savus sapulces. Un, nu, cit kristieši, nu, nu, daudz jau nedalās par savu ticību, vai ne? Un kāpēc man kaut kas jāsaka? Un kāpēc man jau, nu, daudz nedalās, daudz neliecina, vai ne, ne savās darbietās nekur? Un kāpēc man tas būtu jādara? Ko Dieva vārds saka? Jūs neapliecināsiet mani cilvēku priekšā? Jūs zin, kas tur tālāk rakstīts, vai ne? Nu, daudzi izvēlās, nu, dzīvo tādu dzīvi, iedzera, uzsmēķē, vai ne? Nu, daudz kristiešu taču pat tā dara, vai ne? Nu, kas tur tāds? Nu, kāpēc es nedrīkst tādu? Nu, daudz kristiešu dzīvo grēkā, nu, kāpēc es nevaru? Netiklībā, nepiedošanā, vai ne? Nu, daudz dzīvo taču tā. Nu, kāpēc es tā nevaru dzīvot? Nu, tā. Nu, tad uzšķiram atkal. Mēs esam lasījuši šīs rakstuvietas, tas vienkārši kā atgādinājums. Mateja 7. Mateja evaņģēlijas 7. Nodaļa. Trīspadsmitais pants.
Mata evaņģēlijas 7. nodaļa 13. pants. Ieiet pa šauriem vārtiem, jo vārti ir plati un ceļš ir plats, kas aizved uz pazušanu. Un daudzi ir to, kas pa tiem ieiet. Bet šauri ir vārti un šaurs ir ceļš, kas aizved uz dzīvību. Un maz ir to, kas to atrod. Mūsu tautā ir tāds teiciens, iedodiet velnam mazo pirkstiņu un ko viņš paņems? Visu roku. Ne? Un tas ir tas, ka mēs netrīkstam ar grēku spēlēties. Un galvotieši vēstulē 3.1, viņš arī Pāvils brīdin galvotieši, jūs neprātīgie galvotieši, kas jūs apmājas? Jūs, kam acu priekšā ir tēlots Jēzus Kristus krustā sistais, to vien vēlos no jums dabūt zināt. Vai jūs garu esat saņēmuši ar bauslības darbiem vai ar ticības sludināšanu? Vai jūs esat tik neprātīgi, ka garā iesākuši jūs miesā gribat pabeigt? Un redzēt, un es domāju, mums arī jāuzdod sev šis jautājums, kā ir ar mums, vai mēs kā draudzi staigājam garā, vai mēs staigājam garā, vai mēs dzīvojam pēc šī vārda, pēc šī Dieva vārda, vai mēs dzīvojam, vai mēs... Vai Dieva vārds ir tas, kas veido manu laulību? Vai Dieva vārds ir tas, kas veido manu ģimeni? Vai Dieva vārds ir uz manām lūpām, manā darbvietā, vai ne? Vai Dieva vārds ir manas dzīves noteicējs? Un mums ir jāuzdod arī savu šis jautājums, vai mēs esam garā, vai mēs esam miesā. Un redzēt, un miesāt cilvēki sāk dzīvot tad, kad viņi iet uz kompromisu ar pasauli. Un cik ļoti mēs varam pajautāt katrs sev, cik ļoti mēs ejam uz kompromisu ar pasauli. Romiešiem 12.2 ir teikts, netopiet šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā prātā. Un tagad jau tikko mēs arī pieminējām tās viendzimuma laulības, ne? Nu, un pagājušajā reizē mums bija mācītāji ģirds, ne? Un viņš arī dalījās, ka Rīgā reāli ir, nu, ka ir, jā, kad ir draudz tādi jau. Un mani Instagramā šajā nedēļā visu laiku lec tā draudz ārā, kur reāli, nu, pa nožēli jāsaka, kad viņi lieto vārdu, ka viņi ir baptist draudz, viņš jau tā piedēvē. Es nezinu, vai viņi ir oficiāli nodibinājusies, bet, nu, reāli ir, kur viņi tiks pieņemti, tie, kas tā domā savādāk. Un redziet, un tur vairs, un es palasīju kāds komentārs, ko viņi raksta, ak šie tumsoņas kristi, nu, tie, nu, kas alu kristieši, ja, nu, kas tur baznīcā iet un pamāca zem četrām acīm, vai ne, vai tur ar Bībeli bliež pa galvu. Es domāju, nu jā, nu tā jau loģiski, viņiem tā jāsaka, jo Bībelē jau ir teikts, ka tas ir grēks. Vai ne? Un tas ir ļoti skaidri, konkrēti nosaukts kā grēks. Un ne jau tā, ka mēs nemīlam gejs un lesbietes. Vai ne? Nu, Dievs jau viņus mīl, bet Dievs nemīl to grēku, kuru viņi dara. Vai ne? Dievs jau viņus mīl, bet nemīl to grēku. Tāpat arī mūsu Dievs mīl, un mēs katrs kaut kur grēkojam, bet viņš nemīl to grēku. Un tā problēma ir tad, ja mēs to grēku akceptējam kā draudzi, vai ne, un sakam, jā, ir okei, okay, tas ir okei, okay, nu, vai tas nav tas grēks, jā, tas nav tik traks grēks, nu, vai kaut kā tā. Nu, un tā draudze, acīm redzot, nu, ir gatava to darīt. Ja viņi vispār var nosaukt par draudzi, es viņu nemaz nesaukt par draudzi. Jā, bet, nu, kaut vai labi, mēs tādu radikālu, es paņēmu tādu piemēru, bet, nu, kaut vai arī tagad, vai ne, tā situācija, kur kā ģenerāļi, kur ir kādas draudzes locekļi, dod pavēles iebrukt citā valstī, vai ne? Nu, arī, nu, no it kā kristīga cilvēka, kur kaut kādā draudzē iet, jā, dod pavēles iebrukt citā valstī, nu, vēl svētī tanks, vai ne? Nu, liekas, nu, un tad runā, nu kur tad paliek, tad bauslis tev nebūs nokaut? Nu, tas uz karavīriem neatiecās, jā. Tas neatiecās uz karavīriem. Ja es saku, ka mans vārds ir kā uguns,
saka tas kungs, un kā veseris, kas sagrauj klintis. Tāds ir tā kunga vārds. Un redzēt, un kristietis dzīvo grēkā, un tad viņam iepatīkās kāda, viņš daudzas gadus nāk draudzē, un viņam iepatīkās kāda māsa, un viņš izdomā ar viņu būt kopā, viņam ir seksuālas attiecības, un ir draudzes, kas pieņem tādas, vai ne? Un saka, nē, nu viss jau kārtībā, nu nevar jau nevienam triet un baigi bakstīt ar pikstu. Nu redzēt, cik tālu mēs esam gatavi iet uz kompromisu kā draudze. Jā. Es nerunāju par jaunatgrieztiem kristiešiem, kas tikko ir nākuši ticībā, jā, kas tikko ir ceļā. Tur mēs cirreiz pasteidzamies viņus audzināt un mācīt. Es runāju par tiem, kas ir ilgstoši gadiem, jā, tajā, nu, kas jau var sit kā nedzer to garīgo pienu, kas nav vairs garīgi zīdaiņi. Redziet, un pāri visam, es domāju, ir tas svarīgākais, ja mēs kā draudze, tā pasaule, kur vienāk vēl draudzē iekšā, ir tas lielākais ir tā nepiedošana, vai ne? Ka mēs paliekam tajā nepiedošanā un domājam, nu pasaule taču tā cilvēka dzīvo, vai ne? Nu, viņš man tā pateica, viņš man tā izdarīja, un tagad es varu viņu uz viņu turēt visu laiku, uzmest lūpu un turēt visu laiku to rūktumu. Bet, nu, patiesībā, nu, tas nav iespējams mums kā divi bērniem palikt šajā stāvoklī. Jā, un redzēt, un draudz var, ja viņi iet uz kompromisu, viņi var pārvērsties par tādu kultūras namu, vai ne? Kur skaisti varbūt dzied koris un sludinātājs sludina tā, kā auss niez, un visiem ir patīkam, bet vai tā vairs ir Dievam patīkam draudz? Jā, nu tā. Redzēt, draudze nav kultūras nams. Mūsu uzdevums kā draudzē nav padarīt labāku sabiedrību. Tas nav mūsu uzdevums. Mūsu uzdevums nav padarīt labāku sabiedrību šito. Tas galīgi nav mūsu uzdevums. Mūsu uzdevums ir meklēt un glābt pazudušās dvēseles. Grēciniekus raut ārā no šīs tums, vai ne? Dieva žēlstībā. Tas ir mūsu kā draudzes uzdevums. Parādīt ceļu pie Kristus cilvēkiem, vai ne? Parādīt ceļu uz šo lielo piedošanu. Kā viņi var saņemt šo lielo piedošanu, ka viņiem vairs nav jāsteigā ar šīm smagajām grēka nastām uz saviem pleciem, ka Kristus ir tas, kas viņš var paņemt projām viņu visus grēkus. Lai arī cik lieli tie būtu, cik smagi tie būtu, Kristus to visu var paņemt nost. Un draudze, mēs kā draudze, mēs esam Kristus organisms. Ne? Mēs esam kā organisms, nevis kā reliģiska organizācija, nevis kā kaut kādas, zinu, kultūras, bet mēs esam organisms. Organisms, kas ir ar neredzamām saitēm saistīts. Un nevar, piemēram, roku pateikt, ne? Ai, man to galvu nevajag, vai man to kāju nevajag, es ar viņu nedraudzēšos. Nav tādas iespējas mums. Tad tas organisms nebūs vesels. Un kaut kādā ziņā es tā redzu tajā kontekstā, iespējams, kad Sardas draudzē bija šī problēma, ka viņi bija sākus ļoti tolerēt ar pasauli, un pasauli bija ienākušajā Sardas draudzē. Viņi bija novirzījušies no šī Dieva vārda patiesības. Aizgājuši tālu, un tāpēc ir šis otrā panta uzsauciens mosties. Mosties. Un redziet, un tad, kad mēs pamostamies no rīta, tad mēs, ko mēs darām, mēs no rīta apģērbjamies, vai ne? Nu, kādam kafiju, jā. Bet, nu jā, nu mēs, loģiski, mēs apģērbjamies, vai ne? Es tā domāju, ja mēs pamostamies, tad mēs apģērbjamies. Un tas jautājums ir, es domāju, arī šodien jūs pamodāties, jūs esat apģērbušies, skaistās drēbēs. Bet skatoties uz to ceturto pantu, vai ne? Kādas tās garīgās drēbes, kuras mēs šodien esam uzģērbuši? Kādas ir tās drēbes, kuras mēs šodien esam uzģērbuši, atnākot uz Dievnam? Un atklāsums grāmatu 3.4, mēs vēl turpat esam, tev ir maz sardos tādu, kas nav aptraipījuši drēbes, viņi staigā ar mani baltās drēbēs, jo viņi ir tā cienīgi. Tas jautājums ir, kādas drēbes mums šodien ir atnākot šeit uz Dievnam? Vai mums ir šīs kompromisa, grēka drēbes, aptraipītās drēbes, vai mums ir šīs
baltās drēbes. Un redziet, un Kristus, kā jau mēs runājam, ja tavs drēbes šodien ir aptraipīts, un tu jūti, ka tas nav, ka tev ir jā, šīs aptraipītās drēbes, tad Kristus, viņš ir tas, kas var darīt mūsu drēbes baltāks kā sniegs. Jā. Ja jūs grēki būs sarkanā kā asins, jā, es tos darīšu baltāks kā sniegs. Tas ir Kristum iespējams darīt šīs drēbes baltas. Un redziet, un šīs baltās drēbes, un tā ir pēdējā rakstvieta, ko mēs atšķirsim vēl vien kolosiešiem 3. Uzšķiriet lūdzu kolosiešiem 3. Un mēs ar šo rakstvietu arī noslēgsim par baltajām drēbēm domājot. Kas tad ir šīs baltās drēbes? Kolosiešiem 3.12. Kolosiešiem 3.12. Tad nu kā Dieva izredzētie, svētie un mīļotie, tērpieties sirsnīgā līdzjūtībā, laipnībā, pazemībā, lēnībā, pacietībā, ka jūs cits citu panesat un cits citam piedodat. Ja vien ir ko sūdzēties par otru, tāpat kā mūsu kungs jums piedevis, piedodiet arī jūs. Un tas, ko mēs varam redzēt, ka šīs baltās drēbes ir austas, izaustas šo piedošanas, no šī piedošanas auduma. Ja? Šīs baltās drēbes sastāv no piedošanas auduma. Tas ir piedošanas audums, tas ir tas baltais. Jo Kristus mums ir piedevis, un viņš šaka, tagad jūs piedodiet. Piedodiet cits citam. Lai Dieva miers ir ar visiem, kas jūs šobrīd klausaties un skatāties, lai Dieva miers ir ar katru ikvienu. Un turpat tās Jāņa atklāsmes grāmatā 3.5, kas uzvar, tas būs ģerbts baltās drēbēs. Un es domāju, citreiz ir grūti tā cīņa. Tā piedošanas cīņa nav viegla. Bet kas uzvar, tas būs ģerbts baltās drēbēs. Kristus spēkā uzvarēsim savu lepnumu, savu paštaisnību, pakļausim sevi Dievu vārdam. Lūksim Dievu. Kungs Jēzu, mēs pateicamies par Tavu vārdu. Un, kungs, brīžiem Tavs vārds ir kā silts ūdens, patīkams ūdens. Brīžiem tas ir kā augsts ūdens, kas liek mums saraustīties. Un, kungs, es Tev pateicos par šo vārdu, kas ir līdzis manai sirdī, kas ir bijis kā augsts ūdens manai sirdī, Tēvs. Un es lūdzos, kungs, ka Tu tiešām šķīstīji manu sirdi, šķīstīji katru klausītāju sirdi. Un, kungs, palīdz mums, kungs, nepalikt šajā nepiedošanā, jo Tavs vārds saka, ja mēs nepiedodam, tad arī mums netaps piedots. Palīdz, kungs, mums piedot un mīlēt citam citu. To lūdzamies, Jēzus, Tavā vārdā. Amen.